Čau visiem! Es ceru, ka visiem joprojām ir laba veselība. Un šodien mēs tādu varbūt mazāk par mūsu uzņēmumu kā tādu, bet te pašā laikā arī ļoti svarīgu tēmu mūsu uzņēmumā kvalitāte apģērbos. Un es mēģināšu tā iepazīstināt jūs vairāk ar tādām tehniskām lietām, ko varbūt cilvēks, kas nav saistīts ar šūšanu, tā nepamana. Bet tas ir tikpat svarīgi, kā pamanīt tās lietas, kad mēs izvēlamies kvalitatīvu audumu, vienalga vai tas ir dabīgs vai sintētisks. Un šeit arī ir divi stāsti. Ļoti daudziem ir aizspriedumi par sintētisku audumu kā tādu, jo asociācijas nevienmēr ir pozitīvas, tās mēdz būt negatīvas, jo ir pierasts, ka sintētika pūko vai elektrizējās, vai, nezinu, tur kaut kur ne tur nostājās, tā kā gribētos. Bet tajā pašā laikā mūsdienu tehnoloģijas, manuprāt, sintētika ir tik ļoti tālu attīstījušas un uzlabojušas, ka tā savā būtībā jau ļoti konkurē ar dabīgajiem materiāliem, un es pat teiktu, ka daudzos gadījumos sintētiskajiem audumiem ir daudz kvalitatīvākas un tādas labākas īpašības kā dabīgajiem audumiem. Protams, nevar aizmirst to, ka dabīgais materiāls vienmēr labāk elpos un varbūt jutīsies pie ādas tā patīkamāk, bet tā ir tāda brīva izvēle, kādus materiālus mēs izvēlamies. Tomēr es gribu pievērst uzmanību tam, ka ļoti daudziem materiāliem veidojās no berzes pilles, un pirms iegādājamies kaut kādu izstrādājumu ir jāpievērš uzmanību, vai viņam būs tās pūciņas, tādi bumbulīši, jo tas nozīmē, ka tas materiāls nav kvalitatīvs. Un tā skaitā runājot par materiālu izvēli, ļoti svarīgi izvēlēties ir arī furnitūru. Es te pacelāšu drēbju skapi mazliet. Un tad par labas kvalitātes apģērbu pavisam noteikti liecina arī rāvēslēdzēja izvēle. Mēs ļoti bieži sastopamies ar plastmasas rāvēslēdzējiem, bet es gribētu apgalvot to, ka metāla rāvēslēdzējs tomēr liecina par kvalitāti, jo plastmasas rāvēslēdzējs var vieglāk un ātrāk saplīst, var izplīst robiņi, un tas vienkārši nav tik plastisks un elastīgs, un tad pie kaut kādas noteiktas slodzes tas var deformēties vai kaut kas cits notikt. Bet jā, principā vairum apģērbu, kas ir, es teikšu, no tāda vidējā budžeta klases ir ar plastmasas rāvēslēdzējiem, un tad noteikti pirms pērkam pārbaudam, vai tie rāvēslēdzēji labi verās vaļā ciet vai nekur neķerās. Un tāda noteikti lieta, kam ir jāpievērš, tas ir šuves. Noteikti paskatāmies, kādas tās ir. Es ceru, ka jūs redzat labi. Jo šī pavisam noteikti ir kvalitatīvi apstrādāta drēbe. Arī lejasmala ir ļoti glīti apstrādāta. Un tanī pat laikā man te ir vēl viens svārki, kas arī ir nemazāk kvalitatīvi, bet es teiktu, ka šeit lejasmala ir tā ļoti slinki apstrādāta. Tas nav tāds labais stils. Vislabāk ir tiešām, ja jūs neredzat nekādas diegu šuvis, un šeit arī var redzēt, ka daudums spurojās, un ar laiku pie mazgāšanās tas vairs neizskatās tik glīti. Kā arī sieviešu apģērbā visbiežāk, bet arī vīriešu biksēs ir redzamas šādas detaļas, tās ir ieloces, un ļoti svarīgi ir pievērst tam, vai tās visā apģērba platumā ir vienādas, lai nav tā, ka viena ir 3 cm, otra 7, un lai starpiņas starp tām arī būtu vienādas, tas arī liecina par apģērbu kvalitāti. Un tad tādi varbūt praktiskāki, piemēram, kas ir vieglāk pamanāmi,
man ir viens tepat labais piemērs uz vietas, un sliktais piemērs man ir planšetē. Es mēģināšu jums parādīt sākotnēju slikto piemēru. Ir strīpainie izstrādājumi. Šī ir vieta, kur stiprinās piedurkne pie apģērba, un jūs redzat, līnijas nesakrīt. Un tas noteikti nav labais stils. Un tad šeit man ir arī strīpains džemperītis, un līnijas ļoti, ļoti skaisti visas sakrīta. Un tas liecina par tādu rūpīgumu un kvalitāti mazliet noteikti. Un tad turpinot strīpaino tēmu, man ir arī nobildēti rūtainie izstrādājumi, kur šis ir mētelis, kur arī piedurkne nesakrīt ar torsa daļas rūtojumu, bet tāpat laikā šeit ir tieši tāds pats mētelis ar citu rūtojumu, kuram viss sakrīt. Un es tā kā mēģināju veicot izpēti, jo šis bija arī tāds izpētes process mana. Es mēģināju meklēt gan vienādas cenas kategorijas apģērbus dažādiem zīmoliem, gan arī ļoti krasi apskatījos tiešām lētā gala izstrādājumus un tādus ļoti, ļoti dārga gala izstrādājumus. Un mans secinājums ir tāds, ka nevienmēr cena un zīmols nosaka kvalitāti. Un tad man uz vietas vēl ir ļoti feina žakete, kurā ir ļoti daudz detaļas un ir interesanti, jo ir savilkums piedurknītē. Un es gribētu uzsvērt, ka arī jāpievērš uzmanību šādām lietām, ja ir kaut kādi volāni, kleitām, savilkumi vai vēl kaut kas, lai tie savilkumi visi būtu simetriski, lai nebūtu tā, ka pēkšņi šeit augšā ir ļoti, ļoti savilkts un lejā atkal mazāk savilkts, vai vienā vietā volāns vairāk tā kā viļņojās un citā mazāk. Un tāpat ir ar oderi. Es teiktu, ka šī odera nav izcils piemērs, es mēģināšu parādīt, jo viņa mazliet tā kā pārliecās pāri apakšmalai un iespējams no labās puses valkāšanas brīdī viņa varētu līst ārā, kas, protams, nav tas, ko mēs gribam. Bet tajā pašā laikā odera ir ļoti glīti apstrādāta ar slīpā diega lentīti, apšūtas maliņas, un tas ir gan tāds vizuāls tāds efekts, gan arī tas nosaka tādu mazliet augstāku kvalitāti. Tāpat šeit, šī bildē, es atradu lielisku žaketi, kurai ir odera apstrādāta ar tādu kā rokas dūrienu, kas arī liecina par ļoti augstas kvalitātes izstrādājumu. Un tad, ja mēs atkāpjamies mazliet no tādām tehniskajām lietām, tad, protams, ļoti liela loma kvalitātes jautājumā ir arī konstrukcijai. Tas ir tas, no kā tas apģērbs vispār tiek šūts, pats pirmais sākuma darbs, un ja šī konstrukcija ir izveidota slikta, tad tas apģērbs derēs ļoti mazai ķermeņu kategorijai. Nebūs tā, ka gan īsts, gan garš, gan varbūt ar izteiktākiem pleciem varēs vilkt, bet būs tikai kaut kāds standarta 38, piemēram, kurā reti kurš vispār var iekļauties. Un tad tādi kvalitatīvi zīmoli, kas domā par savu klientu, izstrādā konstrukcijas tā, lai pēc iespējas vairāk un dažādākas ķermeņa formas tajā varētu iekļauties un uzvelkot būtu tā sajūta, jā, es uzvelku, man tiešām der. Un tāds viens lielisks piemērs ir Levis džinsi, ka tu tiešām ieej veikalā, uzvelc viņus un jā, tev viņi der. Un tas arī tāds liels rādītājs, kad zīmols ir kvalitatīvs, apģērbs ir kvalitatīvs. Un tā, es redzu jautājumu, kā var noteikt, vai audums var pūkoties. Ļoti vienkārši, parasti, ja tas ir melns audums un viņam ir tieksme pulkoties, viņš veikalā jau būs pievilcis visus putekļus un pulkosies. Ja tas pārsvarā jau veikalā uz vietas to ir iespējams redzēt, jo, ja audumam nav tieksme pulkoties, tad viņš visdrīzāk nebūs pie sevis
neko pievilcis un nepūkosies. Un, ja runa ir par pillēm, tad droši drīkstēt paberzēt. Tās vietas, kas visvairāk berzējās, tas ir tur, kur roka pieskarās sānam vai, piemēram, automašīnā josta šeit var paberzēt un paskatīties, kas notiek ar to audumu un nevajag kautrēties. Veikalā jūs drīkstat arī paplēst vaļā mazliet vīles vietas, protams, neplēšot tā kārtīgi, bet tā paskatoties, vai tā vīla ir gana stingra, vai viņa ir taisna, arī tad, kad viņu pastiepj, ka viņa nemet tur tādus lokus un nedeformējās. Tā kā tas ir tāds būtiskākais, ko es gribēju izstāstīt. Varbūt ir vēl kāds jautājums, jo es tad varētu arī uzreiz atbildēt. Ja nē, tad es noteikti atbildēšu komentāros. Jūs varat atstāt komentāros savus jautājumus vai rakstīt mums privāti. Mēs iespēju robežās mēģināsim palīdzēt un atbildēt un izstāstīt un pievērst uzmanību. Tā kā tā. No manis tas ir šodien viss. Es tā ātri esmu izskrējusi cauri visam tam, ko es gribēju pateikt. Un joprojām mēs aicinam jūs izvērtēt savus pirkumus atbildīgi un varbūt visā iepirkšanās un dāvanu drudzī neķert pirmo, kas pagadās, bet tiešām apdomāt, vai tas ir vajadzīgs un vai jūs tiešām to lietosiet, valkāsiet vai tikai ieliksiet skapī un atstāsiet. Tā kā paldies visiem, kas pieslēdzās, forši jums turpmāko dienu, veselību, joprojām veselību un tiekamies nākamajā video. Čau!